Mans vārds ir Madara. Es mācos Rīgas Juglas vidusskolā. Un, ja neesmu skolā, tad visticamāk esmu dejošanā. Nodarbojos ar laikmetīgo deju. Man sauc Rēzija. Es parasti eju uz ansambli un vēl es eju uz ģitāru. Es gribu kļūt par dziedātāju un vēl es gribu būt aktrise. Es nodarbojos ar judo parasti pēc skolas. Parasti mētāju kendamu un tas ir viss. Madara, Rēzija, Tomiņš, Austra un vēl daudzi citi Rīgas bērni ir tie, kas jau pavisam drīz veidos mūsu valsts nākotni. Viņi būs tie, kas krās nākošās Latvijas simtgades pieredzi un zināšanas nodos tālāk. Un tikai mēs pieaugušie esam atbildīgi, lai viņi kļūtu par radošiem kultūru, mākslu un savu valsti mīlošiem jauniešiem. Tam arī radīts projekts Skolas soma. Ja sākumā man kāds stāstīja par Skolas somas projektu, man šķita, ka tas ir tai neiespējami kaut ko tādu īstenot, jo projekts ļoti apjomīgs, ļoti daudzpusīgs un ļoti daudzšķautņains. Un man šķita, kā to visu var vienā tādā lielā grozā salikt un kā tie cilvēki izvēlēsies, bet praksa pierādīja, ka visi lieliski tiek galā. Gan tie, kuri veido pasākumus vai izrādes vai koncertus, gan skolas un protams, arī paši bērni. Un es varu teikt tikai pašu labāko par Skolas somu. Šis projekts ir virzīts uz skolēm, nevis uz kaut kādu āršķību. Ja? Un galvenais uzdevums ir iemācīt, saskatīt, saredzēt skaisto un sarežģīto. Un tad šis bērns jau pats atrod šīs nianses, kas ir svarīgas viņam un būtisks. Es uzskatu, ka nekad pats bērns nesāks mīlēt mākslu. Viņu ir jāievada. Mēs esam ziņkārīgi, taču ļoti, ļoti slinki. Un varbūt, ja mums būtu mazliet vairāk motivācijas, mēs darītu vairāk. Jo, ja ieinteresē, es šaubos, ka kāds turpinās sēdēt malā. Manu vecumu jauniešiem ir ļoti dažādas intereses, bet nevar noliekt, ka liela daļa tomēr mums ir arī modernās tehnoloģijas, telefoni un sociālie tīkli. Un tāpēc, man liekas, ir svarīgi iziet laukā un iespējams, ja mēs aizējam uz šo te pasākumu un tas šķiet tiešām forši, tad pēc tam mums ir lielāka interese aiziet uz kaut ko līdzīgu. Un tāpēc ir ļoti svarīga Skolas soma, tas mazais iegrūdiens tādā kultūras dzīvē un paskatīties plašāk, ne tikai telefona ekrānos. Tas efekts labs šim projektam tas, ka viņš dot iespēju pilnveidot sevi cilvēcisko, kas mūsos apkārt un kas trūk šai trauksmanē laikmetā, pilnveidot sevi to kultūras līmenī, un izaugt, garīgi izaugt. Es domāju, ka Skolas somas projekts pēc būtības ir tāds kā manifests mūsu labākai nākotnei. Projektā Latvijas Skolas soma galvenais mērķis ir radīt iespēju nevien ieraudzīt, sadzirdēt un uzzināt, bet pašiem izjust un klātienē iepazīt Latvijas vērtības. Rīgā šo iespēju izmantoja 114 skolas, kopumā organizējot un apmeklējot vairāk kā 4000 dažādu pasākumu. Es atceros sevi pavisam, pavisam maziņu, un uz mūsu skolu bija kādreiz apbraucis kāds mākslinieks. Es pat neatceros, ko viņš darīja vai kas tā bija par programmu, bet viņš spēlēja basģitāru un dziedāja un šosmīgi jocīgi tur ņēmās. Kas ir interesanti, es tikai tagad atskārtu, ka iespējams viņa performance manī iespiedās tik dziļi atmiņā, kad varbūt pat tās daļai ir vainojums, kāpēc es esmu mūziķis. Tāpēc es domāju, ka tas, ko skolotājiem vajag zināt, ka jebkas, ko viņi piedāvā tiem bērniem, mēs nekad nevaram prognozēt, kas no tā paliek atmiņā vai par kaut kādu iespējams dzinuli pētīt dziļāk kaut kādu konkrētu nozaru, kurā doties vēlāk. Bet es teiktu, ka tagad vienkārši jāizmanto tā iespēja bērniem piedāvāt ļoti bagātīgu programmu. Un tas vienkārši jādara, jo tiem bērniem, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Tā daudzveidība, lai viņi ieraugtu to krāsaino kultūras pasauli.